Es zinu, ka Gricmans ziet tagad tunelī, ho, un mēs līdz iesam viņu nofilmēt. Tas būs viņam pārsteigums. Es jau dzirdu Gricmanu, es jau dzirdu. Čau! Čau! No? Čau! Tu esi atkal eju uz Kijopu šovu un... Uz Kijopu šovu, mums ir kur ciklos ir gadu kad... Nu tagad es tūlīt eju. Nu, Agatūtum. Mums grupa Sandra tur šodien ir kā viesas. Ko? Kā lūdzu? Mums ir grupa Sandra šodien ciemos. Vai, a tu vari kaut ko pateikt par grupu Sandra? Es viņam varētu šo video parādīt. Vai tu zini vispār, kas ir grupa Sandra? Vai es tagad pabelvēlēs. Vai tu zini, kas... Vai tu zini? Tu no šitās vietas tad filmē, nu, nogriezīšu. Jā. Bet es pārāk tu nevaru. Ok. Klausies. Nu, ti man saka 3-4, ja? Aiziet, labi, saka, nu, aiziet, 1-2, aiziet. Ei, sveiks! Es atkal tevi satieku, es šodien atkal eju uz Kijopa šovu, ja? Jā, un jau otru, un otru reizi jau atkal Mārtiņu Gricmanu. Lāc atkal no tevis. Bet klausies, jā, es jau par tevi pastāstīju toreiz, ka es tevi satiku, ja? Jā, un es arī jau rekurtu, pagājušajā Kijopa šovā par tevi teicu, ka es tevi, nu, praktiski gandrīz dabūju jau iefilmēt, bet tu kaut kur pazudi, ja? Bet es teicu, ka es cerams, ka es nākošais tevi atradīšu studiju, vai ne? Jā. Un klausies, man jautājums, šodien saku, mums ir viesos pie Sanda Kilpa, grupa Sandra. Vai tu esi dzirdējis kaut ko par grupu Sandru? Jā, es to teiktu, esmu dzirdējis Engurs, Engurs mazajā aizstrādītē, kas tāds Auni Parks, jā, un apmetē, kuru apmetē, ļoti daudz Engurs, apkārtē viens, kur sauc par sēniek svētkiem. Arī tajos es piedalījos ar savu līdzdalību, labi, vai visā pārēj, vai visā citādi, jā. Un, protams, es esmu teikti... Šo te grupu esmu dzirdējis jau VFA klausoties, atcerieties, ka kādreiz mums bija radio uztverē, kurā varēja dzirdēt Latvijas radio viņu. Pirmā programma, jā, videos viņos jau es dzirdēju Sandru. Tur bija par tiem grēzījām ratiem, jā, tur tāda dziesma, es... Jā, es... Nu bija, es atceros arī, bija ļoti sena, jā. Jā, un tāds diezgan populārs, tur jau Latvijas radio pirmajā programmā arī tajos laikos, kur 1992. Tur arī veidojās tāds daudz laimes, kurš apsēt, tā kā līdz šī, jā, tā kā Latvijas radio otrajā studijā, teiksim, tad pašreiz ir labs apnīts vēliem, tad tā arī tajos laikos. Ā, tā kā? Jā, nu jā, tā. Līdz šim brīdī. Ā, līdz šim, bet redzēju, joprojām grupa Sandra ir dzīva un viss. Sandra, es nezinu, vai viņa ir dzīva, bet nu, nevar jau izteikties neko sliktu, jā, ne par vienu, bet tu pats jau arī neesi, tu kāds... Nu jā, bet kā tu vērtētu, kā tu viņu muzikālo darbību vērtētu? Kā muzikālo, pat tieši es par to arī runāju, es nevaru apgalvot, ka, teiksim, arī tas pats, jā, augstāk minētās, kur kādreiz man internetā vajadzēja tur, teiksim, YouTube'ā, tur es atvainojos par izteicēm, jā, teiksim, uzkakāt, jā. Uzkakāt, jā, tur notāram, jā, nu kā es varu pateikt arī notāram vai Sandrām, jā, jūs esat nekļūt. No jā. Jo katrs cilvēks ir pilnīgi. Katrs, protams. Jā, katrs ir pilnīgi, ja tu, teiksim, muzikālo tieši objektīvi, tad, noteikti, Sandra, grupas Sandra, jā, Bilde, noteikti, arī Bilde, jā, to labskanīgu latvišanu. Nu, tieši tā, tieši. Tas ir arī visu. Tas ir tā, jā. Nevis tādu apgalvojumu, ka, teiksim, Raimonds Pauls arī kādreiz. Arī kādreiz, jā. Bet tieši par Raimondu Paulu arī runājot, jā, teiksim. Es nezinu, ko viņš par šo tēmu, jā. Teiksim, ko viņš teikti par Sandru, jā. Jā, tevi es tur slāvu saslāvēju, un ar tēmu, jā. Es režu, viņš super džips. Protams. Nē, šitā galē. Mēs drīkstam parunāt, jā. Jā, tieši tā. Jā. Rakstam, jā. Jā. Nu, kāds pats zinās, jā, kas ir kuru jārūvē, bet, ja teiksim, arī Raimonds Pauls, teiksim, jā, teiksim, arī tiek uzskatīts kā Latvijas nacionālā vērtība, darbums un viss pārējais, jā, protams, es nevaru piekrist, ka tā tas ir. Jā. Faktiski, bet... Varētu būt, ka arī nav, jā? Viņš, šīta persona, jā, ir tieši manā uztverē, ir tieši tā pārti mūzikas autoritāte kā grupa. Sandra. Tā kā Raimonds Pauls praktiski varētu būt tas pats, kas grupa Sandra, vai ne? Jā. Tur nekāda starpība liela nejūtas, ja? Pilnīgi nekāds. Tā ir mūzikas vienlīdzīga darbība. Nekāds neesam pret Raimondu. Kad bijis, es tepat tās tunelī uzgrāju kādu
un es varēju, kad, bet tā, vienlīdzība un es neuzskatu. Es ko vēlējos sacīt kopumā, visi esam vienas vesels. Nu, tieši tā, tieši tā. Mēs pateikt, ja mēs, teiksim, muzikāli, teiksim, ar kaut ko mēs varētu salīdzināt, tad tu varētu, jūs man varētu. Nu, jā, jā, jā. Kādi, ko tu dzirdi atšķirībā no šīs grupas vai šīs, bet tā jau bez performances noteikti. Jā, nu jā. Un tad vēl jautājums, ko tu gribētu novēlēt, tad Kiopa šovā, un vai tu arī piedalīsies kādreiz Kiopa šovā? Nu, Kiopa šovā, jums, nekas jūs esat Kiopa šovs, bet jums ir Sandis Kiops vārdā. Nu jā, tieši tā. Vai jūs piedalīsieties, ka jūs Sandis Kiops šovā kādreiz nākotnē vai nākotnē? Nu, tuvākai laikā. Nu! Iespējams. Nu tas ir forši, ja tu Mārtiņ saki iespējas, tad es domāju, ka arī skatītājiem tu varbūt arī jau vienreiz varētu pārsteigt, ka tu esi jau pie manis studijā un jau mēs runājam par dzīvi. Mēs kā par dzīvi mēs tur varam runāt, ko mēs saprotam par vārdu dzīvi, tad mēs atzvinātu. Nu arī. Tas arī sveicēts visiem skatītājiem un visiem dalībniekiem grupai Sandra, jūs pašreiz jau momentu. Lai vietās izdodās mēs esam visi vienlīdzīgi. Tas, protams, ir nenovērtējums, jo nenovērtējums standarts, ko viņš nerakstīs rekurs balsu, protams, mēs visi saprotam, jā. 80. Gadu jau šlāk ir muzikas iestrādes, jā, teiksim, liels vaiks, visi pārējais, un, teiksim, visi tos dziedātājs sabākt un novākt un saturēt valsts un tāpat tās visi pārējo. Tiešām, jā, liels darbs ieguldīgs, jā, protams, mēs nevienu nezinām citu, bet tādā salīdzinājumā, ka, teiksim, kā darbība, jā. Ir vienlīdzības vārda. Tad aiziet bet šodien pasmaidīsim varbūt rītā, bet tā, līdz kādai citā reizē. Kristaps Mārtiņš speciāli. Sandi Kiopa šovam. Paldies. Jā, tas bija Mārtiņš Gricmans. Yeah!